Ja 2013. Gadā Krāslavas novada Aulējas pagasta iedzīvotāji pauda sašutumu par ceļa kvalitāti, pagastu no visām pusēm ieskauj grāns segums. Vietējiem zemniekam pārvadāt kravas slidenā laikā ir neiespējami. Skelda rekurtās divas kaudzes ir, jā, aizvest viņas nevaram, un kad šļūdena laikā vispār nedrīkstam braukt. Šodien vairāk par tādu tīru runāšanu, nu kaut kādiem solījumiem minimāliem mēs arī tālāk neesam tikuši. Arī šodien pēc 3 gadiem Aulējas pagastā situācija nav mainījusies. Problēmas ir vietējiem uzņēmējiem un pagasta pārvaldei. Pērnajā gadā tika slēgta vietējā skola, un tagad pa šo ceļu, neraugoties uz tā stāvokli, skolas autobusa šoferim jāmēģina droši skolēnus nogādāt uz Grāveriem, kur viņi tiek pārsēdināti citā autobusā, kas dodas uz Krāslavu. Viegli nav, autobusam regulāri ir tehniskas ķībeles. Jā. Tās ķibeles turpinās. Temperatūra Šis te šodien dienas brauciens arī liecina par to, ka kaut kas ir nu, atkratījies, noskrūvējies. Tur ir šoferītiem būs jāpaskatās. Savukārt aizvadītajā nedēļā šoferis ceļa sākumā saprata, ka braukt nav droši, jo ceļš bija slidens. Nevis apgriezām, jo braucām mājās, vienkārši neturpinājām, jo nu, slapja mugura un šie tie 5 kilometri kaut kādās 40 minūtēs nu, liecina par to, ka ceļš tiešām ir šausmīgs un bīstams. Krāslavas valsts ģimnāzijā, uz kuru tiek vēsti skolēni, skolotājiem nav pārliecības, vai bērni skolā no Aulējas būs vai nebūs. Tas arī bija iemesls, lai Krāslavas novada pašvaldība izstātos no pašvaldību savienības, jo bija mums lielas cerības, laikam gadi 5 atpakaļ, tikt vismaz pie Aulējas ceļa remonta, bet tieši pašvaldību savienība bija tā, kas nobremzēja šo jautājumu. Aulējas ceļš ir valsts autoceļu pārziņā. Diemžēl pašvaldībai nav izdevies pārliecināt, ka nepieciešams sakārtot vismaz 8,5 kilometrus, lai no Aulējas līdz Krāslavai varētu aizbraukt pa Melno virsmas segumu. Ir pirmām kārtām šī te intensitātes mērīšana, un tas ir fakts, ko liek priekšā, kad, nu, ir vietas, kur intensitāte ir simtiem reižu lielāka, un līdz ar to, teiksim, tas jautājums tiek risināts par labu tam ceļam, kas tiešām ir vairāk noslogots. Arī nākamo 2 gadu laikā Krāslavas novada pagastos tiks slēgtas vēl 4 izglītības iestādes, jo bērnu skaits ir mazs. Un lai gan tur ar ceļa segumu nav tādu problēmu kā Aulējā, tomēr skolēnu pārvadāšana visu mācību gadu ceļa kvalitātes dēļ, skolēnu autobusu šoferiem laukos ir liels izaicinājums.